Mazajai Grētai papildu apmācības sniedz KlāTV dibinātājs Ivo Sasaks. Jo tie paši aukliņu vilcēji, kas mums uzspiež arvien dārgākus atgāzu filtrus veselības un klimata aizsardzības dēļ un atņem govis lauksaimniekiem tādēļ, ka tās pārāk daudz laiž gāzes, tie paši katru gadu mūsu gaisā ievada 10 000 miljonu tonu alumīnija putekļu un visādu citu ļoti toksisku nanokokteļu. Tajā pašā laikā tie paši aukliņu vilcēji ļaunprātīgi izmanto mūsu ionosfēru, izmantojot militārās HAARP iekārtas, lai izraisītu dažādas zemestrīces, sausumu, vētras, plūdus un tā tālāk. Lai gan Wikipēdijā un citi to spītīgi noliedz, ģeoinženierijas patenti atklāti atzīst, ka HAARP iekārtas kombinācijā ar miljoniem tonu nanokokteļu var izraisīt pat veselu cunāmī un sabojāt jebkuru klimatu. Šodien man ir nopietns brīdinājums visiem brīvajiem apgaismotājiem par cilvēku izraisītajām klimata pārmaiņām. Vēl nesen es nespēju saprast, kā puse pasaules varēja aizrauties ar Grētas Thunbergas klimata blēņām. Kamēr šim 15-gadīgajam bērnam uz sejas bija rakstīts, ka šī jaunā piespiedu klimata reliģija nevarēja rasties ne no viņas pašas galvas, ne arī no viņas prāta. Ikvienam zem šīs debesis nekavējoties jāsaprot, ka tā ir tikai nabaga, slima meitene, kuru ietekmīgā elite ir instrumentalizējusi un ļaunprātīgi izmantojusi saviem mērķiem. Taču vēl mazāk es varēju saprast to, kā tik neaprakstāmi daudz veseli bērni, jaunieši un arī pieaugušie ir ļāvuši sevi kopā ar šo ļaunprātīgi izmantoto grētiņu instrumentalizēt. Es domāju, ka vismaz šiem normālajiem un domājošajiem cilvēkiem vajadzētu būt spējīgiem saskatīt, ka viņus vienkārši izmanto šie lielie krāpnieki. Turklāt nevienam saprātīgam cilvēkam nedrīkstētu palikt nepamanīts, ka vienmēr tie paši varas ļaunprātīgie izmantotāji ir tie, kas pastāvīgi apgrūtina mūsu skaisto pasauli ar savām strateģiski izraisītajām finanšu krīzēm, kariem un visdažādākajām pandēmijām un pašu izraisītajām krīzēm tiranizējot un izlaupot mūs visus un pakāpeniski iedzenot mūs verdzībā. Taču tikai pēc tam, kad kopā ar KlāTV jau bijām uzņēmuši daudzas dokumentālās filmas pret šo sektantisko jauno klimata reliģiju, mani uzzipsnīja gaisma. Ļoti sprādzienbīstami dokumenti, kas bija atplūduši pie mums, pārliecināja mani, ka mēs KlāTV bijām ļāvuši sevi instrumentalizēt. Tiem pašiem krīzes veidotājiem, par kuriem mēs šeit runājam. Es pēkšņi sapratu, ka ne muļķība, ne nezināšana nav tas, kas liek ļaužu masām noticēt šīm klimata maldam. Drīzāk tā ir šo klimata čukstētāju vēlnišķīgā viltība, kuri precīzi zina, kā mūs visus vai nu turēt neziņā, vai arī prasmīgi ievirzīt mūsu sānsoļos, kur mēs varam cits citam daudzīt galvu ar patiesākiem argumentiem un pretargumentiem. Tagad es jums paskaidrošu, kā arī mēs, KlāTV, esam ļāvuši, lai mūs izmantotu šie klimata nelieši, un ko mēs no tā esam mācījušies. Fakts ir tāds, ka arī mēs esam ļāvušies viņu viltīgajiem kabatas spēlīšu trikiem. Un kā jūs jautājat? Pavisam vienkārši. Pretēji pastāvīgai apgalvošanai, ka klimata pārmaiņas esam izraisījuši mēs, cilvēki, mēs esam strīdējušies pretī visaugstākā ranga klimatologiem un zinātniekiem. Viņi ar vislabākajiem un pārliecinošākajiem piemēriem ir pierādījuši, ka jau tūkstošiem gadu ir notikušas pilnīgi dabiskas klimata pārmaiņas. Nemitīga temperatūra, vēja, laikapstākļi un tā tālāk maiņa uz augšu un uz leju, uz priekšu un atpakaļ. Un tas ir un paliek pareizi. Tomēr, jo pārliecinošāk mēs esam spējuši pierādīt, ka klimata pārmaiņas nevar būt cilvēku izraisītas, jo vairāk mēs esam spēlējuši par labu klimata krīzes veidotājiem. Tagad jūs, protams, jautāsiet,
Kāpēc tas tā ir? Kas var būt noderīgāks par apziņu, ka mēs, cilvēki, labākajā gadījumā varam ietekmēt klimatu par 0,00 un tā tālāk procentiem? Tas nepārprotami pierādītu, ka grētiņi tikai izplata muļķības. Un kā redzat, šī nemitīgā staigāšana uz priekšu un uz atpakaļ, šī pārāk zemā līmeņa cīņa par to, vai klimata pārmaiņas ir vai nav cilvēku izraisītas, ir absolūti apzināts plakus šovs, uz kuru mūs ir ievirzījušas šīs viltīgās klimata lapsas. Saprotiet? Tomēr tikai nesen, pateicoties ieskatam augsta ranga laikapstākļu manipulāciju patentos, es sapratu, ka daudzas pašreizējās laikapstākļu un klimata izmaiņas tomēr ir cilvēku izraisītas. Taču nevis no tādu neko nenojautošu cilvēku kā jūs un es puses, tas ir zemākajā līmenī, bet gan to ir izraisījuši negodprātīgi cilvēknīdēji augstākajā līmenī. Un nevis mūsu apkuras sistēmas, mūsu automašīnu izplūdes gāzes vai rūpniecība, un nepavisam negovju pirdieni, ko arī vaino ozona caurumu veidošanā. Nē, neskaitāmos patentos, kas jau vairākus gadu desmitus ir bijuši pieejami, var izlasīt savām acīm, kā ģeoinženierija, tas ir dažādas laikapstākļu manipulācijas metodes, cita starpā izraisa ozona caurumu veidošanos. Tomēr šo laikapstākļu ieroču patenti liecina arī to, ka tie patiesībā izraisa zemestrīces, plūdus, sausumu, sniega vētras, zibeņus, ar un bez pērkona, karstuma viļņus, augstumu, vētras un pat tornado. Turpat ir uzskaitīti arī cunāmī, par kuriem tolaik neviens nezināja, un dažādas citas šausminošas lietas, ko mums ir nācies piedzīvot pēdējās desmitgadēs. Oficiālajā ASV patentā un daudzos citos ASV patentos ir precīzi aprakstīts, kā ļoti bīstamos elektromagnētiskos HAARP ieročus var izmantot arī karstuma vai mežu ugunsgrēku ģenerēšanai. Daudzus citus numurētus ASV patentus atradīsiet tālāk teksta pielikumā. To apjoma dēļ es to šeit nevarēšu izlasīt. Nemaz nerunājot par to, lai sāktu tos aplūkot. Un aplūkojot visdažādākos tādus patentus, es arī uzzināju, ka šādi patenti maksā ļoti lielu naudu un tiek piešķirti tikai tad, ja pieteiktās tehnoloģijas patiešām darbojas. Es arī sapratu, ka lielākā daļa laikapstākļu manipulāciju patentu ir militāras izcelsmes. Tas bija arī iemesls, kāpēc 60. gados tika izstrādāti daudzi likumprojekti, lai nodrošinātu to, ka šos laikapstākļu ieročus nedrīkst izmantot militāriem mērķiem. Saprotiet? Tikai laika posmā no 1947. līdz 1978. gadam ASV Kongress apstiprināja 110 laikapstākļu manipulācijas programmas. Lyndon B. Johnson 1962. gadā teica, tas ļaus cilvēkiem kontrolēt mākoņu slāni virs zemes. Un galu galā, tas, kurš kontrolēs laikapstākļus, kontrolēs pasauli. Bet tad es ieraudzīju visus šos skaitļus, piemēram, cik daudz miljonu tonu kvēpu daļiņu regulāri tiek iepūsts mūsu debesīs. 70. gados ASV gaisa spēki šim nolūkam radīja terminu chemtrails. Kad pirmie neatkarīgie izmeklētāji uzzināja par šo slepeno noziegumu, CIA nekavējoties sāka diskreditēt šos cilvēkus, kā sazvērstības teoriju piekritējus. Rezultātā visi tie, kas bija nosodījuši šīs ārkārtīgi toksiskās dabu postošās svītras un dūmu aizsegus debesīs, gadu desmitiem no visām pusēm tika pazemoti kā vaiprātīgie.
vai vēl labāk kā nacisti un sazvērstības teorija piekritēji. Vēl 2008. gadā, kad Werners Altnikels pirmajā ACK prezentēja simtiem pierādījumu par šādu ķīmisko trašu izvietošanu saistībā ar HAARP un mikroviļņu tehnoloģiju, uzbrukums viņam un visiem ar to saistītiem lieciniekiem ne tikai turpinājās, bet arī uzņēma vēl lielākus apmērus. Saprotiet? Tikai pēc tam, kad sabiedrība bija sasnieguši tūkstošiem neapgāžami pierādījumi, ne tikai Wikipēdija, bet arī visdažādākās valdības un zinātniskās tīmekļu vietnes oficiāli atzina, ka chemtrail tehnoloģija pastāv jau vairākus gadu desmitus. Tikai turpmāk to konsekventi dēvēja par ģeoinženieriju. Tāpēc šī pēkšņā vispārējā piekāpšanās lietojot jaunu tehnisko terminu nekādā veidā neattaisnoja, nepamatoja un pat nepadarīja nevainīgus cilvēkus, kas atmaskoja chemtrails. Gluži otrādi, viņi tikai vēl vairāk tika iedzīti sazvērstības teoriju piekritēju stūrī un vienkārši tika spītīgi apgalvots, ka ģeoinženierija nav saistīta ar kaitīgu vielu izsmidzināšanu, bet gan tikai ar lietderīgām laikapstākļu modifikācijām cilvēces labā. Un tā tika veidots naratīvs, ka viņiem rūp tikai cilvēces intereses. Taču no daudziem atklātajiem patentiem ir pilnīgi skaidrs, ka ir tieši pretēji. Zemāk raidījuma teksta pielikumā jūs atradīsiet daudz avots par absolūti postošiem kaitējumiem veselībai, ko rada ģeoinženierija. Tomēr vissliktākais ir tas, ka tieši šīs milzīgās un visus indējošās iejaukšanās faktiski arī maina laikapstākļus un klimatu. Un lai gan globālais klimats nepastāv, šie toksiskie kokteļu izsmidzinājumi kombinācijā ar HAARP, 5G, 4G, viedajām tehnoloģijām un citām augstfrekvencēm nenoliedzami maina dažādu reģionu klimatu uz Zemes. Tas, kas iepriekš tika nomelnots kā rūkta sazvērstības teorija, tagad ir izrādījies aptuveni 1000 patentētu laikapstākļu manipulācijas metožu mešs, kas gadu desmitiem tiek nežēlīgi izmantots, bez tautu ziņas, nemaz nerunājot par to tiesībām izteikties. Daži laikapstākļu manipulāciju patenti tika iesniegti un apstiprināti pirms vairāk nekā 100 gadiem un tika izmantoti uzreiz pēc Otrā pasaules kara. Raidījuma teksta pielikumā jūs atradīsiet arī visu šādu patentu sarakstu ar avotu informāciju un saitēm uz padziļinātiem dokumentāliem materiāliem. Saskaņā ar ģeoinženierijas eksperta Deina Widgingtona teikto, pat cikloni un viesuļvētras tiek manipulēti. Ar viesuļvētrām tiek manipulēts, un tas ir skaidri zināms. ASV militārie spēki ir iesaistījušies viesuļvētru manipulāciju programmās vismaz kopš 1947. gada un līdz pat šai dienai. Deins Widgingtons uzskata, ka ir pierādīts, ka klimata inženieri ir galvenais cēloņu faktors, kas izraisa arvien pieaugošo mežu ugunsgrēku skaitu. Un kamēr visā pasaulē mums tiek uzspiesti arvien dārgāki makrodaļiņu filtri, lai ierobežotu klimatam kaitīgās kvēpu daļiņas no dīzeļdzinēju transporta līdzekļiem un citiem, ģeoinženieri, piemēram doktors Davids Keats un doktors Kens Caldera, uzstāja, ka katru gadu pasaules debesīs jāievada līdz pat 20 miljoniem tonu oglekļa daļiņu un nanodaļiņu. Vai jūs to labi sapratāt? Jau ilgu laiku miljoniem tonu kvēpu daļiņu un daudzas ķīmiskās vielas nanodaļiņu veidā katru gadu ir izplūdušas ēterā. No tā rodas tā sauktie skābie lieti, kas jau vairākus gadu desmitus nežēlīgi iznīcina visu mūsu veģetāciju.
Diemžēl jebkurš šāda veida skaidrojums šķiet pilnīgi neticams. Tas ir tikai tāpēc, ka šo noziedznieku līdzdalībnieku mēdīju mantra ir, ka visi šādi laikapstākļi un klimata ieroči nekad netikšot izmantoti. Tā vietā viņi dod priekšroku naktīs pavadīt maskētus teroristus, kas klimata aizsardzības vārdā uzspridzina tūkstošiem transporta līdzekļu. Kameru priekšā viņi ar tiem draudzīgi runājas un pat maskē to balsis, kad tie atbild un izplata dusmas pret automobīļu klimata grēciniekiem. Lai gan policija meklē šos teroristus, populārākie plašsaziņas līdzekļi tos apzināti slēpj, nevis atmasko. Vai mēs neesam līdzvainīgi, ja turpinām nodot mūsu obligātās nodevas šādiem mēdīju noziedzniekiem? Tie nepārprotami izmanto mūsu nodokļu naudu, lai slēptu īstos klimata un cilvēku slepkavas. Saprotiet to. Viņi to dara arī apzināti, mantraveidīgi apgalvojot, ka neviena valdība pasaulē apzināti un pie tam vēl nepamanīti nekaitētu saviem iedzīvotājiem. Tas ir viņu tautu galvās iedzītais naratīvs. Diemžēl daudz dokumenti un fakti liecina par pretējo. No vienas puses ir vesela virkne zemestrīču un vides katastrofu, kas ir notikušas aktivizētu laikapstākļu ieroču dēļ. Pirmie šādi teroristu uzbrukumi bija atklāti jau pagājušajā gadsimta 50. un 60. gados. Tomēr tas nesagādāja nekādu atvieglojumu ļaunprātīgi izmantotajiem pasaules iedzīvotājiem. Te būs tikai aizberga spice, vai tikai neliela daļa no šī briesmīgā aizberga. Kopš 1945. gada vairāk nekā 2100 atmaskotu kodolbumbu izmēģinājumu noteikti ir izraisījuši cilvēki izraisītās nukleārā klimata pārmaiņas. Kopumā 520 no šiem Wikipēdijā uzrādītajiem kodolsprādzieniem vien detonācijas spēks bija 45,000 reižu lielāks nekā pirmās atombumbas spēks Hirošimā. Citiem vārdiem sakot, kopš 1945. gada trakie zinātnieki un kara kurinātāji atmosfērā un zem ūdens Hirošimu ir atkārtojuši jau 45,000 reižu. Diemžēl šajos aprēķinos trūkst vēl vismaz 1680 atklāto kodolsprādzienu, neskaitot neziņotos gadījumus. Līdz ar to Hirošima iespējams ir atkārtot pat vairāk nekā 100,000 reižu. Vai jūs saprotat to, par ko mēs šeit runājam? Bet mūsu lauksaimniekiem pašlaik tiek atņemtas govis, jo tās pārāk daudz gāzējot, kaitējot zemei, pļavām un klimatam. Vai jūs to saprotiet? 1952. gadā Cumulus projekts izraisīja milzīgu plūdu katastrofu apvienotajā karalistē, kurā gāja bojā desmitiem cilvēku. No 1962. līdz 71. gadam projekts Storm Fury izraisīja viesuļvētras un tās arī mērķtiecīgi vadīja. No 1967. līdz 72. gadam projekts Popeye izraisīja milzu lietusgāzes Vietnamā, kas apzināti aizdūņoja un nogrieza Vietkonga apgādes ceļus. Redziet, un tas viss notika pirms vairāk nekā 50 gadiem. Mūsu paudzi jau ir skāruši neskaitāmi citi plūdi, cunāmi, zemestrīces un tam līdzīgi. Un attiecībā uz mainstream maldinošo apgalvojumu, ka neviena valdība nekad apzināti nekaitētu savai tautai, nemaz nerunājot par to, ka tās, ko tādu neatzīst, es vēlreiz vēršos pie jums ar norādi uz mūsu dokumentālo filmu ASV Indes eksperimenti ar saviem iedzīvotājiem no 24. gada 24. janvāra. 1994. gadā ASV tika atklāti jauni plaša mēroga eksperimenti ar cilvēkiem. Nebrīvprātīgie izmēģinājuma dalībnieki bija ASV pilsoņi. Veselas pilsētas.
Militārās lidmašīnas ilgstoši apzināti apsmidzināja viņus ar indi, jo militāra personas it kā vēlējās redzēt, kas notiks. Jo kaujas vielas ir jāpārbauda, pirms tās tiek izmantotas pret ienaidnieku. Pat pamatskola, kurā mācījās bērni, 3 mēnešus, katru dienu, apzināti tika apsmidzināti ar cinka kadmija sulfīdu. Sekas bija briesmīgas. Puse no visas skolas klases bija mirusi. Otra puse cieta no nopietnām slimībām, sterilizācijas vai invaliditātes. Vēlāk cietušajiem piedzima bērni ar smagiem veselības traucējumiem un tā tālāk. Valdība apgalvoja, ka lidmašīnas bija izsmidzinājušas tikai nekaitīgas ķimikālijas. Tomēr veiktie mērījumi liecināja, ka viena no konstatētajām ķīmiskajām vielām bija cinka kadmija sulfīds. Citiem vārdiem sakot, tieši tās toksiskās vielas, kuras, kā jau minēts, gadu desmitiem un katru gadu miljoniem tonu slepeni izsmidzina gandrīz visās pasaules valstīs. Katru gadu. Un kā redzat, šie klimata slepkavas un gigantiskie ļaundari jau no paša sākuma par savu globālo augsnes un ūdens piesārņojumu vaino mūs neko nenojautošos cilvēkus. Bet kā jūs prasīsiet? Apvainojot mūs par kaitīgu šampūnu un kopšanas līdzekļu lietošanu. Taču tajā pašā laikā viņi nemitīgi izsmidzina 10 miljonu tonu neizsakām indīgu kokteļu visā pasaulē. Un no šī piesārņojuma nav pasargāts neviens pasaules reģions. Un līdz ar to šie izsmidzināšanas lidojumi visur nogalina dzīvo dabu. Nogalina kokus, bites, kukaiņus. Un līdz ar to arī putnus. Saprotiet to? Taču arī visi mūsu ūdeņi un augsni pastāvīgi tiek spēcīgi saindēti ar ģeotehnoloģiju. ASV patentā 9924640 Boeing lidmašīnas ir pārveidotas tā, lai 18,000 metru augstumā pārvadātu 25 tonnus smiltīm līdzīgu nanodaļiņu kravu. Šīs daļiņas atmosfēras augšējos slāņos saglabājas līdz pat 2 gadiem, bet pēc tam tās visas klusi nokļūst uz mūsu laukiem, dārziem, mežiem, ezeriem, upēm un pļavām. Un vēl jaunumi. Turklāt NATO, ko dibināja augsta līmeņa brīvmūrnieki, jau sen pārdod aptuveni 90% no JP8 degvielas civilējai aviācijai. Tas ir gandrīz visām pasaules lielākajām lidostām. Šādā veidā atkal notiek viens un tas pats. Saprotiet to. Mēs nekad nedrīkstam aizmirst, ka ar šo globālo izsmidzināšanas kampaņu slēptie aukliņu vilcēji nopietni vēlas samazināt pasaules iedzīvotāju skaitu līdz 500 miljoniem. Viņi to ir iegravējuši uz saviem 120 tonu smagajiem pieminekļiem, slavenajiem Georgia Guidestones, vadošiem akmeņiem 10 valodās. Vai arī tā ir tikai sagadīšanās, ka mūsu padotajās NATO degvielās, kā piedevis ir tieši tās pašas ļoti bīstamās vielas? Šajā militārajā degvielā ir konstatēts liels daudzums alumīnija, bārija, berila, svina, kadmija, kroma, kobalta, dzels, vara, molibdēna, nātrija, niķeļa, stroncija, titāna, vanādija, cinka un alvas, kā arī šo metālu oksīdu un citas toksiskas vielas. Redziet, un atkal tas pats. Tādēļ nesiet ielās un klimata demonstrācijās plakātus ar uzrakstiem. NATO degviela mūsu lidmašīnās ir klimata slepkava. Vai svins, stroncijs un dzels oksīds mūs nogalina. Vai arī 20 miljonu tonu ogļu putekļu izsmidzināšana atmosfērā katru gadu ir genocīds. Tā nav mūsu vaina, tas nav mūsu darbs. Tas ir slepkavības mēģinājums pret mums.
Tātad viss līdz šim minētais ir cilvēka radīts. Tāpēc mēs ar klātēvē nekad vairs neapgalvosim, ka pašreizējās kaunpilnās klimata pārmaiņas nav izraisījis cilvēks. Tomēr turpmāk mēs visām šīs pasaules Grētām Thunbergām dosim papildu mācību. Klimata neprāta notikumu vidū paceļot savus karogus. Un tie precīzi parādīs, kuri cilvēki un ar kādiem līdzekļiem izraisa visas šīs klimata katastrofas. Mēs izglītosim Grētu un viņas bērnišķīgos sekotājus, kas visur redzami televīzijas kameru priekšā, par to, kas ir īstie klimata grēcinieki. Mēs pacelsim savus plakātus, kuros būs redzams, kas, piemēram, katru gadu mūsu atmosfērā izmet 10 miljonus tonu smalku alumīnija putekļu un daudz ko citu. Un kāda tieši ir tā ietekme uz mūsu cilvēku veselību? Tikai ielūkojieties raidījuma teksta apakšdaļā sniegtajos slimību sarakstos, un jūs pārņems drebuļi. Ar šo es aicinu arī visus neatkarīgos apgaismotājus un ekspertus darīt to pašu. Mēs pastāvīgi turpinām sev jautāt, kā vislabāk izglītot tos cilvēkus, kuri vēl pat nav apgaismoti. Tad mēs aizrāvāmies un sākām rīkot mazas pastkastīšu kampaņas, kurās mēs iemetām savus traktātus vai tam līdzīgi. Šādas akcijas parasti sastapās ar pasīvi nezinošo iedzīvotāju protestiem, kuri šādas lietas nevēlējās nec dzirdēt, nec arī uzdeva par tām kādus jautājumus. Bet ja mēs visi dotos uz šīm demonstrācijām, Piektdienas nākotnē, Friday for Future un citām, un turētu tur augšā savus plakātus, lai apkaunotu šīs klimata krīzes vainīgos, saucot tos vārdā un pieprasītu viņiem taisnīgu sodu. Tad mēs, iespējams, varētu novirzīt šo ļoti ieinteresēto masu dusmas uz īstajiem vainīgajiem. Saprotiet to. Īstie vainīgie ir steidzami publiski jāapsūdz. Un redziet, tas atkal trāpītu tieši tiem pašiem vainīgiem, kas stāvējies Covid pandēmijas, bet kas bija atbildīgi arī par lielāko daļu pēdējo 10 karu un arī par pašreizējiem kariem, kā arī par visām apzināti manipulētajām finanšu krīzēm un daudz ko citu. Jo tā vienmēr ir viena un tā pati elite, kas pārstāv augsto masoniju. Tas ir sātanismu, jā, un kas kurina visas šīs patreizējās panikas un tam līdzīgi. Tāpēc, ka vienmēr viena un tā pati elite no augsta līmeņa brīvmūrniecības, tas ir sātanisma, ir tā, kas uzkurina visas šīs pašreizējās panikas un tam līdzīgas parādības. Tie vienmēr ir tie paši cilvēki, kas izraisa visas šīs pasaules krīzes, lai no tām gūtu vārdos neaprakstāmu peļņu un personīgās varas paplašināšanos. Nāciet kopā ar mums uz klimata demonstrācijām un paceliet pašu veidotos plakātus masu mēdīju kameru priekšā. Vienmēr viņu kameru priekšā. Ne tikai Grētai Thunbergai un viņas fanātiskajai jaunatnei, bet arī visiem ieinteresētajiem šīs pasaules iedzīvotājiem būtu precīzi jāzina, kas un cik miljonus tonu un kādas nāvējošās indes izmet atmosfērā, lai vainotu mūs, apkrāptos pasaules iedzīvotājus visā šajā vides iznīcināšanā. Vēl jau ļaunāk ir tas, ka tie paši pasaules sazvērnieki mūs arī apliek ar visdažādākajiem klimata nodokļiem un klimata soda naudām. Starptautiski pasludinātie klimata mērķi kopā ar programmu Agenda 2030 mums saka, ka tieši viņu uzkurinātais klimata neprāts novedīs pie visu laiku lielākiem nodokļiem, ja mēs šo neprātu neapturēsim. Jo ar šo mūs visus apsūdzošo pamatnostāju šie pasaules tautu genocīda veicēji vēl arī veikli slēpjas aiz mums. Visu, ko viņi dara paši, viņi vienkārši piedzīvo mums. Tāda ir viņu mūžsanā stratēģija, kas, starp citu, ir skaidra velna stratēģija. Neaizmirstiet arī to,
ka visiem šiem noziegumiem nav noilguma, un tā, kā viņi visu slēpj, noklusē un izskaistina ar savu galveno plašsaziņas līdzekļu starpniecību un turklāt arvien vairāk cenzē jebkādu informācijas izpaušanu ar savu internetu platformu starpniecību, tad arī visi viņu vasaļi, kā līdzdalībnieki, ir jāatbruņo un jāieslēdz aiz atslēgas. Uz mūsu baneriem, kurus mēs turpmāk nesīsim Grētai un citiem, ar vienu acu uzmetienu būtu skaidri jānorāda, cik daudz, piemēram, harpu iekārtu ir visā pasaulē, un kas tieši ar šiem laikapstākļu ieročiem uzkarsē mūsu ionosfēru, lai šeit lejā izraisītu visdažādākās kataklizmas. Pasaules iedzīvotājiem ir jāatklāj šie masveida slepkavas, jāziņo par tiem un jānosūta aiz restēm bez jebkādas alternatīvas. Bet, ja neraugoties uz visu šo atmaskošanu, neviena tieslietu sistēma, pat neatlikusī tieslietu sistēma, arī turpmāk neaizstāvēs cietušos pasaules iedzīvotājus, tad tautas, kas kļuvušas neaizsargātas, būs spiestas ievēlēt jaunus aizbildņus un tiesnešus, kas atkal aizstāvēs viņu dzīvības. Jā, tad justīcija pati sevi būs diskvalificējusi ar savu atteikšanos kalpot un būs piespiedusi pasaulē izveidot un pilnvarot jaunas, brīvas tiesas bez naudas. Jo jaunā pasaule ir bez naudas. Tā tas ir. Es esmu Ivo Saseks, kurš jau 47 gadus stāv Dieva priekšā.